Re, viss ēters ir te! Biedrības tavi draugi komandā, kura kopš pavasara palīdz kara bēgļiem atrast nepieciešamo un veido sūtījumus uz fronti, ir kāds ļoti īpašs komandas biedrs. Viņu visi ved pastaigās, ņem klēpī un dod našķus. Tā ir Luna Kucēns, kur izglāba no Černigovas suņu audzētājs un kurš kļuvis par tavu draugu talismanu. Turpina Aikīnce. Viņa ļoti prasa uzmanību, jo viņa visu laiku sēdēja tur būrīti. Un viņai ir tāda trauma, kad viņai visu laiku grauž kaut ko metalisko, jo viņa visu savu dzīvi sēdēja viena būrī. Un tagad viņai kolosāli daudz uzmanības, un viņa vienkārši no tā kūst. Saimniece stāsta, ka suņukam ir pusotras gads, un krievu okupāciju Kucēns piedzīvoja Černigovā. Audzētavu, kurā Luna dzima, saimnieki pameta likteņu varā un aizbēga. Audzētavas saimnieks, tad, kad karš sākas, viņš aizbrauca un atstāja visus suņus tā kā bez nekā, nu viņiem nebija ar ko barot. Un tas saimnieka mamma un tētis vienkārši deva projām dzīvniekus, tāpēc, ka nu, lai kāds par viņiem parūpētos. Tā sunīte nonāca pie Irišas. Jā, viņa sauc Luna. Jā, un viņa te visi mīl, tas ir brīvprātīgais suns. Jā, tā mēs viņu ļoti mīlam, visu ļoti apčamdam, tas ir mūsu maziņš talismans. Viņa tāda ļoti nu, mīlīga, jā, pie visiem nāc, un visi viņi grib apčamdīt un paņemt rociņās, un viņa tāds rūkšķītis mums tā kā ļoti mīlīga. Abas, gan Luna, gan Irīša, ir no Ukrainas. Jā, es esmu ukrainiete, es ilgus gadus vienkārši nodzīvoju Latvijā, un es mazliet esmu bēglis, tāpēc, ka pēdējo gadu es dzīvoju Kijevā. Es atnācu šeit martā, jo man gribējas kaut kā palīdzēt Ukraiņiem, es nezināju, kā es no Latvijas varu to dabūt gatavu, un es zināju, ka ir tāda biedrība tavi draugi. Es atnācu vienu reizi, otru reizi, viņi saprata, ka es saprotu ukraiņu valodu, ka esmu ukrainiete, un tagad es vienkārši no visam pusi mēģinu iesaistīties un palīdzēt. Irīša saka, ka šeit viss ir kā viena liela ģimene. Nu, un tagad ģimene ir suns. Bet es teiktu, Luna ir kopīgais suns. Visiem suns. Tāpēc Lunas ūdens bļodiņas atrodas ēks abos stāvos. Viņi visi mēģina pabarot, jo nu, viņi taču skatās ar tādām acīm un grib no visiem dabūt to ēdienu. Es ļauju. Pārasti nu, nedrīkst dot tā, ka suņiem visu ko, bet nu, es saprotu, ka visiem gribās viņu apčamdīt, pabarot. Nu, tad viņā arī tā no visam pusim samīlēt. Suņa klātbūtnē ir arī terapeitisks efekts. Kad kara bēgļi atnāk pēc palīdzības, viņus sagaida arī mazā draudzīgā Luna, kuru savu mīlestību gatava dāvāt pilnīgi visiem, kuri gatavi to saņemt. Aikīnziņu uz Graudiņš Latvijas televīzija.